Kas gan būtu svētku svinēšana bez tradicionālā svētku galda un vainagiem? Šodien vecrīgā vasaras salgriežu tuvošanos ieskandina cilvēku čalis zāļu tirgu. Plašāk stāsta Artūrs Oļševskis. Kā jau ik gadu, arī šogad tradicionālais zāļu tirgus ir piepildījis doma laukumu. Rīdziniekus un Rīgas viesus priecē tirgotāji no Latvijas malu malām. Bet tagad ir parādījušies beidzot cilvēki, jo tā, kad bija lietus, bija absolūts klusums. Un sāka interesēties par vainadziņiem, par kalmēm, par zālītēm. Viss notiek beidzot. Lai arī debesis apmākušās un laiks ir lietains, tirgum apmeklētāju netrūkst. Cilvēki ieradušies gatavoties un noskaņoties svētkiem. Zāļu tirgus vienmēr sasucējās līgo svētkiem. Un kā izdodas svētku sajūtu noķert šodien? Ir jau tā, ka gribas sieru un vainagli galvā un skriet svinēt. Zāļu tirgus ir neatņemama līgo svētku gaidīšanas sastāvdaļa. Svētku galdam te var atrast gan rotājumus, gan cienestu. Savests ir medus un vaskas veces, ziedi, vainagi un citi lauku labumi. Lielākā daļa šeit uzrunāto apmeklētāju svētkus plāno svinēt laukos. Man jau uzrunā tieši tas latviskais ēdiens, lauku rupmaizīte ar sieriņu. Tad man ļoti patīk dzintaru rotas, jo pat esmu kādreiz strādājis ar dzintaru. Gribu pušķi iegādāties, līgu pušķi vāzē mājā. Man ļoti patīk pasākums. Šis nopirku gaļu. Vēl arī maizi nopirku. There are so many products that are like unique. Šeit ir tik daudz unikālu produktu un arī mūzika ir ļoti laba. Tur ir orķestrs un viņi izpilda ļoti labu mūziku. Beautiful songs. I'm Italian and I'm here. Esmu itālis. Esmu šeit tāpēc, ka mana sieva ir latviete un esam šeit ar mūsu dēlu, lai svinētu Jāņus. Jāņi. Zāļu tirgus ilgst 10 stundas no 9 rītā līdz 7 vakarā. Uz skatuves to muzikāli pavada orķestri, kori, ansamblis, kā arī apmeklētājus priecē vairāki tautas deju kolektīvi. Cilvēkiem pasākums patīk un smaidi sejās to apliecina. Artūrs Oļševskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija. Jā.